Re, viss ēters ir te! Pirmoreiz Baltijas valstīs sarīkota pasaules slavenā avangarda mākslas klasiķa austriešu mākslinieka Hermaņa Miča personāla izstāde Orģija un mistēriju teātris. Norises vieta dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs ir bijusi Svētā Jura baznīca, un tieši reliģisko rituālu pārradīšana ir nozīmīga Hermaņa Miča mākslas sastāvdaļa. Nosaukums Orģija un mistēriju teātris šai izstādē ir dots tādēļ, ka šādi dēvē arī viņa šo te konceptu. Tā ir tāda vēlme radīt totālu mākslas darbu, ko Rihards Vāgners ir nosaucis par Gesamtkunstwerk, kurā ir iesaistītas dažādas mākslas disciplīnas, kā tātad glezniecība, performance, mūzika, jo viņš pats ir arī komponists. 20. Gadsimta 60. Gados Hermans Nič kopā ar dombiedriem izveidoja vienu no radikālākajām mākslas kustībām Vīnes akcionisti. Vīnes akcionisti reaģēja uz otrā pasaules kara traumu, tieši uz Austrijas tādu neiesaistīšanos līdzatbildībā otrā pasaules kara noziegumu kontekstā. Tas bija tas fons, kādēļ radās šāda ļoti radikāla, pat varētu teikt, vardarbīga estētika. Muzeja centrā bijušajā altāra vietā uzstādīts mākslinieka nozīmīgākais darbs – sešu dienu spēle, kas notika viņa mājvietā Princendorfas pilī. Tur norisinājušās visas viņa būtiskākās akcijas – ēkās, staļļos, pagrabos, pazemes ejās, pils laukumā, parkā un pat baznīcā. Hermanis Nič pats ir teicis, ka viņš ļoti grib rādīt to, ka pasaulē ir ne tikai skaistais un cēlais, bet pasaulē ir arī vēl joprojām ļoti daudz brutalitātes, kara. Izstāde papildinās plaša izglītības programma. Jau rīta doma laukumā notiks Andas Lācas performance, reflektējot ar Hermaņa Niča mākslu un procesiem Latvijas sabiedrībā. To sauc grūti pateikt, vai tā ir orģijas apjoma liekulība, vai patiesi visi šeit pēkšņi kļuvuši labāki. Proti, Anda Lāca savā darbā vēlas strādāt par tēmu, ar tēmām, kas saistās ar cilvēku mīlestību, patiesu vai nepatiesu, ar viltus praviešiem un pūli, kas tam seko. Hermaņa Ničas personāla izstāde dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā būs skatām līdz 12. Decembrim. Aneta Lesīte, Pēters Berkēvičs, Latvijas televīzija.